19. decembrī svētku noskaņā aizvadīts pirmā semestra noslēgums Ogres valsts tehnikumam. Ziemassvētku noskaņās Ogres kultūras centrā skolas audzēkņiem un pedagogiem tika izteikta pateicība par iniciatīvu un ierosmi tehnikuma radošās darbības attīstībā. To, cik skolas audzēkņi ir radoši, varēja vērot arī svētku koncertā. Man jāsaka tā, ka šī pirmā pusgada rezultāti ir pamats, lai mēs virzītos tālāk, un mums ir ļoti augsts mērķis uzstādīts kļūt par profesionālas izglītības kompetences centru. Tas sasniegums numur 1 vienmēr ir mācību rezultāti, izglītības kvalitāte. Ja mēs virzamies uz augšu, noteikti mūsu panākums ir sadarbība ar mūsu nozara asociācijām. Tas, ka mums jau ir Latvijas valsts mežu stipendiāti, un pat mums ir izsludināts arī uzņēmēji ar grupas stipendiju konkursu. Pirms sākt jaunu gadu pārskatām paveikto vecajā gadā un plānojam nākošo. Dažs rakstiski, cits domās apņemas, kādus darbus realizēs nākamgad. Arī Ogres valsts tehnikuma jauniešiem ir savs darāmo darbu saraksts. Man primārais jau būtu skolu pabeigt. Tas ir vienīgais pagaidām, par ko es uztraucos. Tad otrais varētu būt sataisīt auto. Beidzot pieķeršos viņam. Labāk darbus uztaisīt, nekavēt skolu. Pēc iespējas. Strādāju arī pie mūzikas, varbūt. Tas galvenais, protams, mums ir augt ne tikai fiziski, bet arī garīgi. Un es gribētu arī kļūt gudrāks, arī daudz ko iemācīties vairāk, varbūt kaut ko tādu, ko es nesaprotu. Pirms svētku koncerta jaunieši neslēpj Ziemassvētku tuvošanās, esot kā mierinājums, jo skola ir aiz muguras. Brīvās nedēļas tikšot veltītas ģimenei, kas ir šo svētku patiesā vērtība. Pārvarēt slinkumu. Jā, tiešām slinkums tas ir čau. Jo jāsāk ir ar sevi. Jā. Nedrīkst vainot citus, laikapstākļus vai vēl kaut ko citu, tad jāsāk ar sevi, un tad jau viss notiks. Jā, jāuzvar viss, kas traucē sasniegt mūsu mērķis, un arī viņiem viņa mērķis. Izvērtēt aizvadītā gadā paveikto un izpildīt visas savas apņemšanās, kādas ir ieplānotas jaunajā gadā. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.